Sveiki! Šodien esmu Barona sporta kvartālā, kur, kā jūs man redzat, fonā notiekās pamtraka sacensības, kurās es šodien arņēmu dalību. Un šīs atzīmes ir interesants ar to, ka var piedalīties pilnībā jebkurš ar skeitu, skūteru, BMX un MTB velosipēdu. Un ejam paskatīties, kā mums izstās iesildošajā aplītī. Šodien mums ir pusē apbrauc, nevis visi. Un ir brīvs formāts, kur mēs vienkārši izbraucam trīs brauciens. Labākais laiks ir uzskaitīt. Tā kā ejam iesildīties un skatāmies, kā mums šodien ies. Šī daļa pamprakā mums ir attēlēta priekš iesildīšanās un jāizmet kāds līkumiņš, aiziet. Uzrādīs vai kurš uzrādīs vislabāko rezultātu savā vecuma grupā, savā klasē. Tā kā. Aiziet, Agnesī! Davai! Savā klasē. Šobrīd mēģina uzlabot savu rezultātu. Ievērtē šo ātri. Tu aiztiksies asfalt. Man liekas, kurš ir vajā kārtējais Kraufīlu sacensību laureāts un balvu īpašnieks. Esiet kā Justīna, brauciet ar visu, jo tieši priekš tam mums dota šī dzīve. Ir izbraukti divi braucieni, ir atlicis vēl trešais. Pagaidām atrodos ceturtajā pozīcijā. Nu, ja viss notiksies, tā kā tam vajadzētu notikties, un es uzlabošu tik pat laika trešajā braucienā, kā es uzlaboju otrajā, tad man ir pat iespējas konkrētas pirmo vietu, tā kā skatīsimies, kā ies trešajā ranā un priekšu. Turpinam kustēties. Tie, kas ir bijuši šeit uz Red Bull pamtraku, noteikti atcerās, ka daži braucēji beidzās savu ranu ar backflipu vai arī ar 3-6. Tā kā pamtraks nav tikai tā vieta, kur jūs varat uzpumpēt ātrumu, tā ir arī vieta, kur var izpildīt trikus. Uzdien, mēs esam centra sporta kvartālā pētējā pamtraka čempionātā. Esam satikuši pašu ātrāko braucēju, Ansi Blinberg. Viņš vēl nav ātrākais, jā. Sekojam, skatāmies, kā viņš tagad brauks pat rasīt. Šīsdienas sacensībās esmu laikam palicis 4. vietā, ar ko ir ļoti apmierināts un ko vēl?
vēl, lai pats tiekamies nākošajā vlogā. Jē! Yeah.